Divi idioti. Esiet sveicināti lampā. Paldies, ka esat ieradušies šeit. Tik jaukā skaitā, tik burvīgi, izskatīgi un smukiņi. Mēs esam šeit es, Kalvis Troska un Emīls Mednis. Jeb, kā mēs sevi saucam? Idioti. Oi, divi idioti. Divi idioti, jā. Vienkārši, mēs neesam vienkārši idioti. Jā, bet cilvēki tā sauc mūs. Bet jā, mēs esam beidzot mūsu var redzēt, jo mūsu podcasts Divi idioti vienmēr ir bijis tikai audio podcasta versijā. Lai gan es mēģināju Emīlu ļoti pielaust uz to, lai mēs arī parādāmies publiski, bet Emīls teica nē. Tagad es redzu, kāpēc. Tu esi tajā pašā kāzu uzvalkā, uz kurām tu biji uz manām kāzām. Jā, man vispār par apģērbu ir tāds novērojums, kad jo daudz cilvēki, vismaz es šur tur dzirdu, tātad izvēlas pirkt kaut kādas dārgas drēbes vai brendu lietas, savā ziņā, lai pievērstu savu uzmanību, bet pēc maniem novērojumiem lietu neesamība patiesībā pievērš daudz lielāku uzmanību, jo es ierados šeit ar krokšiem, jauniem, vēl neiestaigātiem, un nu, kaut kur pusdienā es saprotu, ka man viņi nedaudz bērž, un es nolēmu staigāt bez apaviem. Un kopš tā brīža es esmu bijis, man liekas, lielākais galvu griezējs, nu, head turner, kad cilvēki atskatās vai skatās uz tevi, kopš man nav apavu. Nu, padomā, kas būtu, ja tev nebūtu šortu? Jā. Tieši tā. Tik daudz galvas grieztos. Tieši tā, jo, nu, tātad kaut kādu tur laba brenda, nezinu, apavs, Air Jordan, esmu dzirdējis, ir diezgan populāri. Nu, esmu dzirdējis. Tikai zinātājs to varēs novērtēt, bet starp tūkstošiem cilvēku, tas, kuram nebūs apavu, būs tas, kuram tas, kurš īstenībā pievērsīs uzmanību. Es piekrītu, jā, bet es palieku pie tā, ka tas, kuram nebūs šorta, pievērsīs vairāk uzmanību. Nu tieši tā, ja būtu kāds cilvēks šeit, kurš tagad tikai apenēs, viņu visi atcerētos. Es domāju, viņu jā. Pat runātu atpakaļ ceļā, tā kā atceros, tas čalis bija tikai apenēs. Nē, tādu neatceros. Bet, tur vienam nebija krokšu, o to es atceros. Tas ka tavs doma gājiens. Starp citu, mums beidzot ir arī transkripts tam, ko mēs runājam. Un tur nebija viena krokša. Es atceros, es pagājušajā gadā uzstājos lampā, un tad arī bija šī pati tehnoloģija. Viņa vēl nebija tik ļoti attīstīta, un es ceru, ka viņa šobrīd var man izsakot līdz tam, ko es saku. Es gribu vienkārši viņu pārbaudīt šobrīd. Nebija kokša. Tas ļoti novērsīs uzmanību, es mēģināšu neskatīties virsū. Jā, tev visu laiku gribas vēl nolasīt to, ko tu vienreiz esi pateicis. Sanāk, jā, diezgan tāds... Es nevaru lamāties. Mēs esam lampā. Jā, mums ir jādiskutē par lietām. Jā. Tieši tā. Pirms mēs to daram, paceļ rokas lūdzu, kuri klausās mūsu podcastu. Viens cilvēks. Tā arī nice. Palielam bija gaidījis. Tas saskan ar to, ka mums ir viens klausījums katru reizi. Paldies tev, jā. Burvīgi. Es biju cerējis, ka viņam nebūtu varbūt apavu arī vienīgajiem, kurš klausās. Viņš tā kā, jo es arī esmu idiots. Yeah. Jā, bet pirms mēs turpinām, es gribēju pievērst tā kā sarunas noteikumiem, nu, kā tikko minēju par lamāšanos, jā. Vai tamlīdzīgi, jau parasti mēs ierakstos atļaujamies maukt bez noteikumiem, bet tā kā mēs esam jā. Lampā. Un es jau sāktu izvairīties no vārdiem maukt, piemēram, ja? Tas būtu pirmais līmenis varbūt. Jo es redzēju, ka lampā šeit ir tādi sarunāšanās noteikumi, mm-hmm. un nu, tad, ja šajā teritorijā runā, tad mums viņiem ir jāpakļaujās šiem noteikumiem. Un es domāju, ka mums nav problēmas viņiem, bet tīri atgādināšu, lai visi ir uz vienas lapas par noteikumiem šīs sarunas. Un pirmais ir, mēs sarunājamies cieņpilni, ja nepiekrītam, viedokļi mēdz būt dažādi, taču līdzvērtīgi un svarīgi. Kā domā, mēs viens ar otru runājam cieņpilni? Mēs runājam cieņpilni. Viedokļi var būt svarīgāki, katram liekas savējie. Bet, jā, tāds parasti ir. Bet šot, kā mēs varēs, es domāju, mēs šajā iekļausimies. Jā. Un otrais noteikums ir, mēs uzklausām. Klausīšanās, iedziļināšanās sarunbiedra teiktajā ir tikpat būtiska kā runāšana. Ko? Nē, tālāk. Jā, šīs īstenībā ir tāds labs punkts, jo bieži vien cilvēki, kamēr otrs runā, jau domā savu atbildi, vai ko viņi teiks, nemaz nenoklausies, ko otrs saka. Jā, Es tā vienmēr daru, starp citu, jā. Es parasti uzdodu jautājumus cilvēkiem, uz kuriem man jau ir interesanti atbildi, un es tā kā gaidu, okei, okay, jā, atbildi, un tad es varu pastāstīt savu lietu. Tā es esmu viens no tiem čaļiem. Šodien mēs tātad vairāk neskatāties uz runātāju, bet vairāk pievērsiet uzmanību klausītājiem. Tas, kurš tajā brīdī klusē, tas ir zvaigznes īstenībā. Trešais noteikums. Mēs izmantojam
pārdomātus argumentus, nevis dūru vai varas pozīciju valodu. Man liekas, mums ir diezgan tāds miermīlīgs podcasts. Mēs neesam nekad ļoti tādi skaļi un ļoti agresīvi sarunās. Jā, ne, dūras vispār. Es nekad neesmu vicinājis dūras, jo es nezinu, man tas, mans iedzimtais pacifisms, nezinu, es nekad neesmu bijis tur liels čalis, kurš vai agresīvs vai tamlīdzīgi, bet man tāpatās mamma vienmēr uzskatīja, ka vajag atgādināt, ka nekādā gadījumā nedrīkst kauties. Un tas viņas pamatājums vienmēr bija, ka viņai jaunībā skolā bija kaut kāds čalis netīši, nu, kāvies. Un vienu, nu, tā, ka tas otrs nonāca slimnīcā, un tad viņam nācās nonākt cietumā. Un tas man rīktīgi paķēra, ka nedrīkst dūras vicināt, jo es kādu nostīšu vienkārši. Kā tev? Nē, es esmu, cik esmu nositis cilvēkus. Nē, es arī esmu ļoti miermīlīgs un esmu ļoti draudzīgs, empātisks, ļoti uzklausījumā cilvēkus. Es mēģinu, es pat arī neatceros, kad es būtu, pirmkārt, es neesmu arī kāvies nekad dzīvē. Es vienmēr esmu ļoti atskrējis prom no tās situācijas. Bet jā, es vispār neesmu. Ko tev vecāk teica, kāpēc tu nekāvies? Kāpēc? Ko? Ko viņi pateica, kādā es nekāvos? Es vienkārši mīkstējis biju. Es mēģināju visu laiku izvairīties no konflikta situācijām un tā kā mēģināju būt draugs ar visiem. Un tad, ja arī mani sāks sist, tad es tā kā, nē, es būšu tavs draugs. Un, jā. Bet kas ir tā varas pozīciju valoda? Nu jā, tu vienkārši sarunājoties, neizliecies tā, ka tu esi pārāks par otru. Mēs visi esam vienā līmenī. Jā. Okay. Rīz, ko mēs sākam par respektu runāt, cilvēki uzreiz aizgāja prom. Viņi nekausies. Jā, bet viņi ļoti miermīlīgi, nevicinot dūres, aizgāja prom. Ļoti labi. Okay, ceturtais noteikums. Mēs cenšamies piedāvāt jaunus risinājumus, un ja kritizējam, tad ierosinām savus piedāvājumus. Man ir labākā ideja. Tas bija joks, jo tu... Es jau ieklausījos, okay. Ko teiks. Viņš šodien būs labs. Un pēdējais, mēs esam atvērti sarunai, diskusijai, jaunām idejām un iespējām. Jā, vienmēr. Man patīk jaunas idejas. Man patīk tā kā pārbaudīt savus uzskatus. Man patīk mainīt savas domas. Jo galu galā, kas mēs būtu, ja mēs nepilnveidotos visu laiku, vai ne? Mūsu viens fans. Tieši tā, jā. Un man liekas, ka visiem besī tas cilvēks, kurš vienmēr nāk ar savām vecajām idejām. Jā. Pieci reizes to dzirdēju. Jā, vai arī visi vecvecāki nāk ar savām iestagnējušo skatījumu uz dzīvi. Un tu nevari viņus pārliecināt, ka nē, viņus tā vairs nevar saukt. Apmēram tā. Tu teici, ka tu gribēji vēl vienu noteikumu šeit pielikt. Nē? Es centīšos izvairīties, ar ko ir problēma. Tā vispār ir liela problēma mūsdienu sabiedrībai, tīpaši jauniešiem. Man arī, un pēdējā laikā tas ir pelcis pat raku, mēģināsim iztikt bez anglicismiem. Ļoti labi. Tas šeit nav rakstīts, bet jā, es piekrītu. Tā kā mēģināsim tā kā čiliņā. Noteikumos nebija neviena anglicisma šeit. Jā. Jā, es sagaidītu, ka lampa nerakstītu. Mēģināt tā kā respekt izrādīt viens otram. Jā. Cieņ. Jā. Un mīlestību. No sirds un no rajona. Par ko mēs šodien runāsim, tagad, kad noteikumi ir noteikti, ir divas tēmas, ko mēs šodien apskatīsim. Viena ir vīrišķība, mūsdienīga vīrišķība, toksiska vīrišķība. Jā, jo mēs bieži pieminam vīrišķību, jo mēs sevi pozicionējam kā vīrieši, kas nebaidās runāt par emocijām. Moderni vīrieši. Mēs esam moderni vīrieši, kas blablabla. Kā mums vēlāk atklās viens pētījums, kurš šodien tika nopublicēts. Jā. Ļoti veiksmīgi. Tā kā mēs pienesam tikai jaunākās ziņas un aktuālāko informāciju. Bet pirms mēs ķeramies pie pētījumiem, mēs ķersimies pie kādas daudz, manuprāt, svarīgāka avota, kas ir atsaucīgo māmiņu fórums. Un šeit ir... Es uzzinu visu savu informāciju, kas man galvā ir. Un šeit es tātad lasīšu, pakomentēšu. Es klausīšos. Tieši tā. Un ieraksts ir no anonīma dalībnieka. Tātad, sveikas. Šovakar radās mazliet pārdoms par dzīvi un attiecībām pēc kārtējā strīda ar vīru. Jautājums, kas jūsuprāt ir īsts vīrietis? Manā gadījumā ir tā, ka šogad būsim kopā jau 10 gadus. Vīrs ir 3 gadus vecāks par mani, un attiecību pirmajos gados viņš man spēja aizraut ar spontanitāti, piedzīvojumiem, kā arī prata darīt visu to tā, lai mana sirsniņa sistos straujāk. Būtībā tas bija mans vīrieša ideāls. Jā.
Nu, tā ar visiem vīriešiem notiek. Es nezinu, ko, kā lai palīdz. Tas ir neizbēgama situācija, man liekas. Spontāri. Nav normāli. Kur ir visi normālie vīrieši? Pasakiet. Es meklēju. Nav. Tu? Viņi ir. Tātad. Tagad pēdējie divi gadi, kopš bērna piedzimšanas, ir kā pa kalniem. No izlēmīga vīrieša, kurš vienmēr zina, ko un kā izdarīt, viņš ir pārtapis vienkārši par paklāju, pret ko noslaucīt kājas. Nevairs kādas spontānas idejas, nevairs kaut kāda kāra pēc piedzīvojumiem, nekā. Tikai tas, ka viņš manā priekšā izklājas pēc pilnas programmas. Nu, kā paklājas. Un tad viņa slauka uz viņu kājas. Man liekas, tā ir pirmā kļūda, ja? Varbūt, lai nelikt viņam justies kā paklājam, neslauki uz viņa kājas. Jā. Lai vismaz klausi Emīlu un padomam un novelc kurpes, pirms tu to dari. Kalendārs ir pilns ar to, kur un kad jābūt man, lai varētu pieskatīt bērnu. Viss izplānots tā, lai man ir ērti. Ok, jā, no vienas puses tas ir forši, bet no otras puses man vienkārši besī. Man reāli ir pazudusi interesi par viņu, jo viņš ir palicis ļoti garlaicīgs un bez odziņas, kāda bija agrāk. Es negribu, lai viņš runā priekšā izklājas kā tāds kaislauķis. Ļoti daudz veidi, kā pateikt paklājas. Jauns, jā, ļoti krāsaina valoda viņa ir vismaz... Gribu, lai tomēr kaut kāda zinām noslēpumainība un intriga. Esmu vīram to teikusi. Bet te, kur ir noslēpumainība, kas ar viņu notika? Jā. Bet man liekas, tur vienmēr šajos tā kā ir ļoti viegli izlasīt šo un domāt, nu tas čalis ir vienkārši tiešām kāju pamesls. Es varu viņai vēl vienu epitepu iedot. Mēs jau dzirdam tikai viņas pusi. Jā, mēs jau nezinām, varbūt viņa... Te ir viņa atbilde arī būs klāt. Tas čalis pēdējais paragrafs. Okay. Esmu vīram to teikusi. Viņš savukārt saka, ka īsts vīrietis ir nevis tas, kurš skraidīs apkārt pa savām izklaidēm vai nedod dievs citām sievietēm, bet gan tas, kurš par savu ģimeni būs gatavs atdot pēdējo. Nezinu, man tomēr tas neliekas vīrišķīgi, bet gan savā ziņā mīksti. Gribētos tomēr mazliet to bad guy. Slikto puisi, kas viņā mita agrāk. Tātad, lai viņš būtu labāks, viņam ir jākļūst sliktākam, ir tas, ko viņš saka, pa lielam. Nu jā, šeit sanāk tā, ka, nu, es uzreiz redzu, ka attiecībās, protams, ir īpaši 10 gadu attiecībās, abi cilvēki iziest cauri kaut kādām pārmaiņām, un tā attieksme vienam par otru mainītos. Jā. Bet es esmu iekļāvis vēl vienu populārāko komentāru, ļoti populārs, starp citu komentārs, tā teikt, kā jaunieši teikt, ratio, viņam ir vairāk laiku nekā pašam ierakstam. Viņam vairāk patīk, jo mēs anglicismus neizlietojam. Un komentārs ir šāds, tā manuprāt saucas pieaugšana, ir pagājuši 10 gadi un bad guy pārvērties labā tētī un vīrā. Un par kaut kādu šito te deķi pārvērties. Es vairs man beidzās paklājot. Nu, savā ziņā, vienkārši kāpēc izvēlēju šo ierakstu iekļaut, jo viņš nedaudz saskana ar to, ka it kā tas pēc viņas apraksta, tas, bet, nu, kāds bija tad, kad viņš iepazinās, ir tāds, tā teikt, nu, vecmodīgais vīrietis. Mm-hmm. Un tagad viņš ir pārvērties par moderno vīrieti. Jā. Un viņai tas nepatīk. Jā. Viņai grib atpakaļ to veco vīrieti, no kura visa pasaule mēģina atkritīties šobrīd. Kurš nav paklājis un nepakļaujās visām sievas iegribām. Es arī varēju, tā teikt, nedaudz rezonēt ar šo ierakstu, jo mana sieva arī bieži, tā teikt, ir... Lauka kājas uz... Viņai ir paklājis. Tu vari lūdzu uzvalgt kedas beidzot. Nēsi tāds. Jo viņa ir man teikusi to, ka... It kā viņa tajos brīžos, kad es kaut kam nepiekrītu, ir varbūt frustrēta par to, bet tādā ilgtermiņā viņa ir to teikusi, ka viņa negrib patiesībā, lai es viņai piekrītu visās lietās un viss notiek pēc viņas prāta, jo tas ir laiku, nu, padara tā kā tās attiecības par, nu, vienas personas noteiktām. Nu, šī gadījumā sievas, viņa izdara viss lēmums, it kā... Been there, done that. Es pareizāk biju tur, darīju to. Jā, es atvainu, es aizmirsu pats. Tu biji kaislaugs. Es biju, jā. Nu jā, man tas liekas... Uz muguras vēl strīpas palikušas. Es nezinu, kāds tam ir risinājums, ja ko tu var teikt, bet tā tad...
Nu jā, laikam, jo man nav arī pieredzes, kad viss notiktu pēc mana prāta. Un, bet es arī negribētu, lai viss notiek pēc mana prāta, jo es piekrītu tam, ka attiecības veidojot divi cilvēki, un tur ir jābūt kaut kādai vienmēr tādam spēka balansam, izvēļu balansam, atbildību balansam. Jā, nu tajās attiecībās, kuras biju, tur tieši tā arī bija, ka katru reizi, kad bija kaut kāds konflikts, tas konflikts bija tāds ļoti... Nevis vienkārši mēs pastrīdējāmies, bet viss bija ļoti tādi, ļoti negatīvi un ļoti tādi depresīvi. Un tāpēc ar laiku es vienkārši tā kā sāku piekrist visām un vienkārši, es negribu tu strīdu, jā, daram to, ko tu gribi, ko es, pēdējā lieta, ko es pasaules gribu darīt, ir tas, ko tu tikko ieteici. Bet lai nebūtu tā strīda, es vienkārši piekritu un tieši tā ar laiku tas pāraugi, tu sāc transformēties par kaut kādu paklāju. Bet saprot, ka tagad vairs tā nav. Nē, tagad paklājas vairs tā nav. Ir tagad ārā no aids. Man neviena paklāja mājas nav. Jā, tagad. Parīzāk, man ir daudz paklāja. Es vairs neesmu paklājis. Tas ir tas tā metafora. Tagad ir viss vienkārši lieliski. Es pat aprecējos, redzēsim, bet tā bija kļūda pēc pāris gadiem. Desmit. Jā, tā ir tā tas laiks. Jo par to atbildību balansu mūsu attiecībās es jau tas palika aktuāli tieši pēc bērnu ienākšanas ģimenē, jo mēs gribējām tiešām saklapāt kaut kādu vienlīdzību ne tikai darbu ziņā, bet arī atbildību ziņā, un tāpēc mēs sadalījām, tā teikt, atbildības ministrijās. Šajā gadījumā man pieder vēl joprojām veselības ministrija, drošības ministrija un finanšu ministrija. Mm-hmm. Un sievai ir izglītība, ēdināšana, bērnu ēdināšana. Tā slavena ēdināšanas ministrija. Bērnu ēdināšana. Un vēl kaut kāda trešā, lai būtu vienā kaut ārpus sociālajo aktivitāti. Viņa vēl kaut ko tad darē. Un nu, tagad pēc gadiem paejot, es sapratu, ka es esmu izvēlējies ministrijas, kas... Varbūt prasa mazāk ikdienišķo darbu, mm-hmm. bet vairāk atbildības slogu. Jo, pieņemsim, veselības ministrija, kad kāds no bērniem saslimst, man sieva vispār nedomā par to, vai tur vajadzētu dot zāles vai zvanīt ārstam vai tālīdzīgi. Tas viss ir man jāpieņem. Mm-hmm. Mans pirmais lēmums vienmēr ir, nu, pavērosim. Mm-hmm. Jo man pašam baigi negribēs zvanīt ārstiem vai kaut ko darīt veselības lietas labā. Parasti tas beidzās labi. Parasti tas beidzās labi. Bet tad bija reize, kad meita pārsita ļoti tā kā lūpu, kad asņoju, un tad bija tā kā tā, kad visi apkārtējie tā kā zina, ka ģimenē es tā kā esmu atbildīgais. Nu, tur gan man mamma, gan tur kaut radniece, kas bija klātēja gadījumā, un visi uz mani skatās, ka tiešām nevajag vest to bērnu tā kā uz traumpunktskajies vai tam līdzīgi. Es fočēju, tur skatos to nu, diezgan dziļo rētu, un saku, nu, nē, pavēros. Būs stilīga rēta pēc tam. Viss beidzās labi, bet... Jā, nu tā atbild, bet tā ir svarīga, ir tomēr ne tikai tos darbus, bet arī to atbildību, jo ja tā ir, ja tikai viens no vecākajiem izvēlas, kad, nu tā tad sievai, viņai ir jāstrauc, ko darīt, kad bērns ir savainojies, mm-hmm. kurā, tā kā, ko viņu ēdināt, kurā skolā sūtīt, nemlīdzīgi, tas ir liels sloks, tā atbildība. Un tas arī nonāk pie tādām attiecībām, kā bija tajā rakstā, nevis... Jā, un tā sadalīšana atbildību tieši tā, viņa, tā teikt, nolīdzinās to iespēju, kad vienmēr viens cilvēks par visu būs atbildīgs un pieņems, jo vien, un tāpēc ir labi, kad ir skaidrs sarunāts, par ko katrs ir atbildīgs, lai pēc tam varētu to ir izpildīt. Kuru ministriju tu gribētu no manējām? Man vēl jāteikt, tik tālu ir. Nu jā, es saku, līdz jums ir bērni, es nezinu, tur nav vairs nekādas ministrijas dalīt, tā dzīve ir tik viegla. Jā. Kā, kas tev varbūt par atbildību? Pat nekādu. Kas bija, es nezinu, kas tur bija, drošības ministrija? Finanšu, drošības, sieva ir, viņa māk saskaitīt, es nevīpaši. Kas tur bija, veselības ministrija? Man liekas, veselības ministrija, kaut kā drošības, nē, iekšlietu, kas tur vēl bija? Nu jā, veselības tad varētu ņemt. Jā, nu kaut kā tas tādas vairāk tādas tehniskās. Es domāju, kaut kā izglītības ministrija, es domāju, mājas mācībās varētu viņu likt, lai nav, es nezinu. Nē, es pat nezinu, man liekas, tur gan jau, ka vienkārši sadalīsim. Tagad tā grūti teikt, jo tā kā savstarpēji, kad nav bērnu, jā, kā teica, ir ļoti viegli sadalīt tos pienākumus, kas ko dara. Un man vēl līdz šim bērni nav bijuši, tāpēc es grūti teikt. Ok, mēs varam ķerties pie tā pētījuma. Jā, un pētījums ir, kad jaunā paaudze par vīrišķīgām īpašībām uzskata vienlīdzību, jūtīgumu un spēju paust emocijas. To, ja mans tētis šo dzirdētu. Kas ir vīrietis? Tu ko tu lasi tur? Tu pareizi izlasīji.
Tradicionāla vīrišķība tiek saistīta ar konkurētspēju, fizisko spēku un tiekšanos būt varonim, emocionālo stoicismu, būšanu par ģimenes galvu, dominanci un agresiju. Hibrīda vīrišķība parāda abu vīrišķības veidu puši. Savukārt modernā vīrišķība ir saistīta ar vienlīdzības izpausmi, būt emocionāli ekspresīvam, noraidīt pakļaušanos dzimumu normām, būt jūtīgam ar progresīvu domāšanu. Nu, man liekas, es atbilstu vairāk, kā asociējos ar to modernās vīrišķības simbolu, bet tavs tēvs noteikti ar tradicionālo. Nē, nu skolā es biju mīkstais, tagad es vīrietis izrādās, jā, pēkšņi. Izrādās skolā es biju nenormāli vīrišķīgs. Man bija jūtas, un es tā kā, kā tev iet? Kamēr tie vīrieši, kas tur skraidīja apkārt, kas sita logus, pīpēja šķūņa. Un tagad viņi, kas tad viņi ir tagad? Es ļoti precīzi parādīšu, kur tu iekļaujies mūsdienīgā. Nezinu, es gribu zināt. Tātad, toksiskā vīrišķība ir tās negatīvās iezīmes un uzvedības izpausmes no tradicionālās vīrišķības kategorijas. Toksisko vīrišķību rada spiediens vīriešiem pakļauties ļoti šauram šablonam, kādam ir jābūt vīrietim, vienmēr dominējošam, agresīvam, uzņemoties risku, neizrādot emocijas vai jūtas vai emocijas, uzvarēt par katru cenu. Jā, tātad. Nē, bet tas jau nav jau tāds objektīvais vīrišķība, tā objektīvā, jo ir jau tāpat kā tajā rakstā, viņa grib to bad boy, ja? Tā kā ir sievietes, kuras grib to vairāk tradicionālo vīrieti, un ir sievietes, kuras grib modernos. Jā, nolūk, un tāpēc man liekas, ka Tas ļoti subjektīvi. Jā, bet es piekrītu, ka tas tradicionālā vīrišķības tēls ir nu, tāds precīzāk izveidots, kas tas ir tur kaut kas. To mēs noņi redzējis pēdējais paragrāfs šeit. Tradicionālajās vīrišķības reklāmās galvenokārt ir uzsvērti spēcīgi un stoiski zīmola arhetipi. Piemēram, valdnieks, varonis un dumpinieks. Modernās vīrišķības reklāmās tiek akcentēts aprūpētājs, ikdienišķais, jogdaris un nevainīgais, kas ir zīmola arhetipi, kas saistīta ar empātiju, iejūtību, gādību un vienlīdzības sajūtu. Tātad jogdaris, tas esi tu. Tas tā kā vīrietis, jā. Jā, es esmu nevainīgais. Tev ir bērni divi. Jā, bet nu... Es piekrītu. Jauno Mariju. Man patīk virzība par to, kas ir modernais vīrietis, jo tas tiešām jēdziens ir plašāks, ir vairāk iespējas būt dažādam vīrietim nekā pieturēties pie tā viena. Bet, protams, ir arī daļa, kas padara to varbūt grūtu, jo mūsdienās pieaugot nu, tātad jauniešiem, jo tur tika aptaujāti līdz 30 gadus veci cilvēki, Gen Z un jauni mileniāļi. Kad laikā, kad bija ļoti konkrēti tas kāds ir vīrietis, tev bija vieglāk saprast, uz ko tev ir jātiecās. Mm-hmm. Bet tagad, kad tas termins ir tāds plašāks, tev ir vairāk tā teikt nu, neziņa, uz ko virzīties un kādā virzienā doties. Bet tas arī ir labi, jo es gribētu teikt, ka katrs vīrietis var būt tāds vīrietis, kāds viņš grib būt vai kāds viņš var būt. Nu, tikmēr, kamēr viņš nevienu, tā teikt. Jā, jo tu vari būt vīrišķīgs jebkurā izteiksmē. Galvenais, lai tā kā tu neesi pret citiem neko nedari ciļtojumu sliktu. Un tad nobeigumā ir viens ieraksts no kaut kāda ļoti par maskulinitātes Twittera konta. Un šeit viņi tā raksta. Nekādas pornogrāfijas, izvairīšanās no cukura, ūdensdzeršana, iet uz svaru zāli, mazāk tusēt, izvairīties no drāmas, labi ģērbties, radīt naudu, pelnīt, labi smaržot un runāt mazāk. Maģiskā formula dzīvei. Tas tā kā tā tu būsi vīrišķīgāks? Nu, tas ir no Twitter konta vīrieši nauda mindset. Men money mindset. Ah, ok. Tātad dzert ūdeni ir tas, kā es varu kļūt vīrišķi. Labi smaržot. Mazāk tusēt. Kurš tā kā... Visi tie, kas sēž mājās, kas pa vīriešiem, vienmēr visi tā saka, vienmēr vai ne? Tādi kā es sēžu kapā kompi. Kad es pat tur par čali sēžu. Bet man liekas, ka tas
tas vecais uzskats, ja tradicionālākais, tas ir saprot, kā tu teici, jā, kaut kas saprotamāks, uz ko tu tiekties. Ja tev pasaka, tev ir jābūt stipram, davai, es eju uz zāli. Jā. Bet ja tev pasaka, tev ir jābūt empātiskākam, tad uzreiz, ko man būs jādomā, ko, kā viņš jūtas šobrīd. Tas viss ir ļoti tā kā sarežģītāk. Tāpēc arī tā kā modernā, es teiksmē, vīrišķība, tas ir kaut kā grūtāk sasniedzams. Un tur ir kaut kāds iekšējais, varbūt, darbs vairāk, nevis tāds fiziskais ārējais darbs. Tāpēc arī, es nezinu, kā tu jūties, tu gribētu, kāds vairāk uzskatīt? Es noteikti labāk, man nav problēmas ar sarežģītāku, tā teikt, risināšanu, saprašanu vai tam līdzīgi, jo es labāk izcīnu šo sarežģīto cīņu, un man liekas, ka ilgtermiņā tas ir labāks ieguldījums. Jā. Varbūt man būs ilgāk jāpadomā par to, kāds vīrietis es vēlos būt, un jāeksplorē, jāizpēta, kādi tie ir virzieni, bet ilgtermiņā tas būs iegūms. Jā, visas lietas, kur tev vairāk darba jāiegulda, ilgtermiņā tev dos vairāk labuma nekā kaut kādi īstermiņa gūmi. Jep. Un mēs varam tātad dziļā doma. Vīrišķības tēma ir noslēgta kalvi. Otrā tēma ir radusies kalvi iedvesmots, jo kā izrādās ar kalvi nesen runāju, un viņš ir apzinājies, kad viņš mirs savā dzīvē. Un es viņš tā kā teica, es vakar sapratu, ko? Es miršu? Un tad mēs sākam runāt. Un es jau teicu, jā, Kalvis arī tā kā pēdējā laikā tieši pirms miega, kā, tieši tad, kad ej gulēt aizur acis, tad pēkšņi kaut kā aizpeltās domas par neesamību vai esamību un tam līdzīgi. Un es ar Kalvi par šo mēs tikāmies un kaut ko izrunājāmies, un man tās domas pazuda. Bet Kalvis teica, ka viņam tās domas ir palikušas tikai vēl trakākas. Nu, man pieli pat avējās, atsimizot, jo līdz šim es tā kā kaut kā kontrolēju savas domas par nāvi un tā kā mēģināju to pieņemt kaut kā, bet tad es ar tevi parunāju un tagad es nevaru sagaidīt, kad tas notiks. Tieši tāpēc es domāju, ka varbūt mums ir jādod vēl viens piegājiens parunāt par nāvi, lai varbūt es tevi atlaistu tāpat kā mani. Jā, man patīk, ka tu tādu intīmu atmosfēru atradi, kur parunāt par nāvi ir mani, kur man ir ļoti jūtīga tēma, kas man vispār netrigeros. O, neie. Es nezinu, kā. Gailīši brīdinājums. Man gailīgi tālāk. Un tātad, bet es domāju, tas veids, kā mēs pieņemsim šajā tēmā, ir pietiekami viegls, lai tu pārāk nesagruzītos. Tātad, es apskatīsim astoņas teorijas par to, kas notiek pēc nāves, un tu varēsi novērtēt, cik tev viņas ticams liekas. Un pirmā, tātad, man liekas, ir visizplatītākā, tātad par pēcnāves dzīvi, kas ir tātad daudzās reliģijās novērtot. Tā parasti tur ir vai nu elle, vai paradīze, vai abi, vai kāda cita garu veida pasaule. Un ka cilvēki tur nonāk atkarībā no savām rīcībām. Un es par šo tēmu esmu dzirdējis, ka vispār elles un paradīzes koncepts kā tāds ļoti, tā teikt, svarīgs ir bijis viduslaikos, kad parastā cilvēka dzīve bija tik tā kā, nu, iespējams sūdīga vai grūta, kad viņiem vajadzēja kaut kādu, nu, tā teikt, cerības uz labāku dzīvi, tātad uz pēcnāves dzīvi. Bet mūsdienās tam ir grūtāk, tā teikt, pieķerties, jo tā dzīve jau te liekas diezgan laba. Un, nu jā, salīdzinoši ar vidu. Grūti tā kā tā pieņemt, ka būs vēl kaut kas labāks. Bet jānonāk vienkārši kādā sūdīgākā dzīves brīdī, tad tā kā tu nokrīti, ka tev dzīve paliek sūdīgāk, tev liekas, ka, nu jā, varbūt tā pēc nav dzīve varētu būt labāka nekā man. Jā, tāpēc arī ļoti bieži cilvēki tajos savos zemākajos brīžos atrod Dievu. Tā kā viņi nonāk pie tā, jo tas viņiem kaut kādā veidā dod motivāciju dzīvot un savākties. Bet tur ir tā kā jautājums, vai viņi, es gribu uz paradīzi, vai arī tā kā, ak nē, es negribu uz elli. Tā kā tas bailes no elles ir tas, kas viņus motivē uzlaboties, vai arī... Nezinu. Man interesanti liekas, kad viņi ir nu, radušies ļoti daudzās kultūrās šis koncepts par pēcnāves dzīvi. Nu, kā tu domā, šis tev nedrad mierinājumu, tad, kad tev nāk tās domas, ir tāda, ai, ticēšu pēcnāves dzīvē. Es jau tik daudz slikti esmu izdarījis dzīvē, ka es labāk nemēģināšu šo filozofiju pieņemt, ka, jo pēc šīs filozofijas es eju uz elli. Un reāli mēs visi ejam, kas šeit atrodas uz elli, jo tur tie noteikumi ir tik... Tu iedomājies sliktu domu, visa elle, viss tā arī palielam ir.
Ok, tad šis nav pārāk ticams. Nē, next. Okay. Reinkarnācija. Šis koncepts ir izplatīts hinduismā un budismā. Un saka, ka dvēsele pārdzims jaunā ķermenī pēc nāves, un tā kvalitāte nākamās dzīves uzlabosies atkarībā no tavas karmas šajā dzīvē. Tad šeit viņi ir ietekmējušies no iepriekšējā, kad ja tu būsi labs, tad tev būs uz priekšu labi, labai labāk. Jā, nu saka, pēc nāves dzīve ir vēl viena dzīve. Jā, šeit esmu dzirdējis, varbūt kādu zinu, tad, kad, es nevi, indieši, laikam, ja viņiem, kad reinkarnācija, tas nav bezgalīgi, tur ir kaut kā tie noteikti skaits. Kāds varbūt zina? Jo es nezinu. Neviens nezinu. Ok, bet tur ir man kaut kas, nezinu, 17 dzīves. Tā ir tā daļa, kas man nepatīk. Tā kā es domāju, ok, es tad, kad es nomiršu, es piedzimšu vēlreiz, jā, bet tad saproti, pagaidi, bet tas beigsies kaut kad. Un atkal tas man nepalīdz vispār. Jā, nu man šī... Es nozīmē, ka es nomiršu 17 reizes, jā, un man, vienreiz pa īstam. Man reinkarnācijas, tā kā tas konceptā, liekas, ka viņš, nu... Nav jēgas, jo es tāpat neatcerēšos. Nu, es nekad nezināšu, kura no manām reinkarnācijām. Bet, ja tu aizie pie tārākārši sievieti. Tārpam, man pat nebūs iespējas domāt par to, vai es atstāju. Nu, bet varbūt nākamajā tu būsi zivs, ja? Un tad tu to tārpu kaut kādu citu apēdīsi. Un tad nākamajā tu būsi, kas ir virs zivs, krūtāks par zivu? Kas ir krūtāks zivu? Rāpuļi nākamajā. Tad viņas izrāpās. Rāpuļi, tu esi tas tur kniebošais bruņrupacis. Es nezinu, kā latviski. Mēs mēģinām anglicis. Tas, kas man liekas, ir labs šīm abām teorijām kopējis, kad viņš, nu, viņas abas, tā teikt, iedvesmo cilvēkus būt labākiem, dzīvot labākas dzīves. Nu, tu dzīvo labu dzīvi šeit, nonāc paradīzē, dzīvo labu šeit, tu piedzīmsti, es nezinu, kādā pakātākā pasaules valstī, jo ir tam līdzīgi. Jo trešā teorija ir mūžīgais miegs. Šī teorija saka, ka nāve ir vienkārši apziņas beigas. Nav nekādas pēcnāves dzīves, nav nekāda turpinājuma. Šī ir teorija, kurai es visvairāk piekrītu, tāpēc man viņa liekas arī tāda visbiedējošāka, jo parasti tas domas, ka tu atgulēsi gultā un tagad tev uznāk, kas būs tad, kad es nebūšu un tur ir nekas. Un nu, visārtākais veids, kā beigt par to domāt, ir, nu, tas būs tā kā miegs, mūžīgais miegs. Nu, zini kā... Mūžīgais miegs, miegs ir diezgan okei, okay, es nezinu, es nesūcos. Tad, kad es aizmidzis tajā laikā, kad ir tas timeskips, ja? Ja kas, man ļoti interesanti liekas kādreiz, kad es redzu guļošu cilvēku, es skatos un es domāju, ka viņa dzīvē, viņš jau ir pamodies. Es viņu skatos, viņš guļ, bet no viņas perspektīvas viņš jau dzīvo savu nākamo dienu. Viņa dzīvē laiks, viņš neeksistē tajā laikā, tā kā no viņas skatu punkta tieši tā. Un jā, es ar tevi par to esmu domājis. Bet ot par to, ko mēs tagad runājam, racionāli es esmu sapratis, ka noteikti tā arī ir, ka vienkārši tad, kad nomirsti, vienkārši tiek izslēgts televizors, viss tu esi, vairs nav, viss, vienkārši viss. Un tas ir tas, kas mani biedē. Un tāpēc es mēģinu atrast arī dažādas filozofijas un veidus, kā skatīties uz dzīvi, lai sev tā kā sevi nomierinātu un sev kaut kā liktu pieņemt to, ka mēs nomirstam, jo, ja es nomiršu, tad jau kaut kas cits notiks, un lai es varu normāli dzīvot. Bet jo es vairāk par to domāju, jo es vairāk saprotu, ka vienkārši raidījums beidzās. Tad man, jā, un, nu, es vēl nezinu, varbūt tu nosauks kādu teoriju. Tātad ceturā simulācijas teorija. Tātad, kad mēs šobrīd dzīvojam kaut kādā digitālā datora simulācijā, un tad, kad beigt mūsu nāve, būs tā kā, mēs atpamotīsimies pie datora un tā, wow, jāpamēģina vēlreiz šās izspēlēt, mēs bija šiņi citādāk. Nu, šis ir kaut kas, ko mēs nevaram pierādīt. Ilons Masks saka, ka ir 99%, ka šādi ir. Tu esi redzējis, ko Ilons Masks saka Twitterī vai X-ā, ja? Vai kā krievi to sauc. Viņš, es neietieku klausīties viņā, pēdējā laikā viņš bišķiņ... Jā, nu, es simulācijas teorija, es domāju, jo tālāk mēs tiksim tehnoloģiskajā tātad attīstībā, jo vairāk mēs varēsim saprast, cik realistiski tas liekas. Tad, kad mēs varēsim, ja mums kādreiz izdosies radīt būtni tehnoloģisku, kurai ir apziņa, tad es sākšu domāt, ka varbūt mēs esam... Jo tas ir pirmais solis. Apziņa. Tā kā tieši tā. Jo, nu, teorētiski tas varbūt viss kā datora simulācija, jo tas, kas būtu jāizdara šajā simulācijā, tas nozīmē, ka kaut kur ir, nu, tā kā mūsu, pēc mums uzskatījumi dators, ja, bet tas noteikti nav kaut kā ciplinēti, ja dators uz galda. Bet tā simulācija ir tas, kas viņai būtu jāveic, ir pilnīgi visi atomi, ja, kas ir te, šitie te zāles galiņā, tur ir vairāk atomu nekā
No kurš kur? Daudz ātumu tur ir. Un viņam ir jāsimulē pilnīgi viss visums, jā? Viss zemeslode šeit, jūs visi, kas visums, visa zemesloda, visa saules sistēma, galaktika, UTT. Katra ātoma lokācija katrā brīdī ir jāsimulē. Un tas ir vienkārši tik ļoti tas nepieciešams, tas milzīgs komputēšanas jauda nepieciešama. Jā, es tas ir prātam neatvarami, bet mēs paši esam tikai nesen datorus sākuši, tā kā izgudrojuši datoru, un tāpēc mums liekas tas neaptverami. Bet tikpat labi kādam, nezinu, 20. Gados, tā vairs nevar teikt, 1920. Gados, nezinu, mobilās telefons būtu maģija, vienkārši kaut kas neiespējams. Es tikai atcerējos, ka viens arguments pret simulācijas teoriju bija tas, ka eksistē iracionāli skaitļi. Nu, kad ja tā būtu perfekta simulācija, tad ir jocīgi, ka tik daudz lietas matemātiski vai fiziski balstās uz skaitli, kurš nekad nebeidzas. Nu, kā pieņemsim, pi un tam līdzīgi. Tātad neperfekta simulācija šī ir. Jā. Arī nav nekad, kad es aizēju ap stūri kaut kur un tur pēkšņi beidzās grafikas vai nekā nav. Bai labā. Bet varbūt, ja skatās uz visumu, varbūt kaut kur beidzās. Nu, nezinu. Jā, nu šis pa katrā ziņā ir vairāk man ticamāks liekas izskaidrojums eksistencei, kā, kas tur bija? Pirmais vismazāk ticamais, manuprāt, liekas, jo tas ir tāds ļoti iesīkstējis jau no Ašur, kā sauc to? Sumēriešu laikam. Tā, iziesim vēl pa minūtei trīs nepopulārajām teorijām, mazāk populārajām. Ekspres. Enerģijas pārnešanas teorija. Šī teorija saka, ka apziņa ir enerģijas forma, kas pametīs tavu ķermeni nāvē un atgriezīsies kopējā apziņas plūsmā. Jā, man patīk šī teorija, jo tas nozīmē, ka ir tā kā apziņa, kas ir tā, grūti pat aprastīt, kas tas ir, kaut kāda apziņa X, ja? Un tad mēs visi, kas šeit mēs sēžam, mēs esam visi viena un tāpat apziņa, vienkārši mēs katrs izdzīvojam no jauna mūsu katru dzīves, tā kā mēs tā viena apziņa tavu dzīvi izdzīvo, tad viņa pieslēdzas kādam, kurš piedzimst. Wow, šitai teorijai ir vajadzīgs kaut grāci, lai par viņu domāt. Īstenībā šitais ir tas, kas visvairāk man mierina sakarā ar nāvi, ir, ka es vienkārši esmu, jā, daļa no tās apziņas, un tad, kad es nomiršu, es vienkārši atgriezīšos tajā nulles punktā un aiziešu citā dzīvē, kas nedaudz tā kā ir reinkarnācija, bet neobligāti. Bet tas, kas man liekas šeit, kāpēc tam neticu, ir nedaudz, ir tas, ka, piemēram, vai, nezinu, vai sunim ir apziņa, vai tārpam ir apziņa, ja? Jo viņi arī, viņi dzīvo, un vai tas arī skaitās, vai piemēram, tārps zina, ka viņš ir tārps, vai ka viņš roka, vai ir viņš vienkārši tīri, tā kā, uz kaut kādiem refleksiem dzīvo un kas ir muskuļu. Es tas pārējās teorijas apmetam nost daudz interesantāk gribētu zināt, kādu tu gribētu pēc nāves dzīvi. Jo es gribu vienkārši dzīvot mūžīgi. Es nezinu, kas par jautājumu. Ko tu gribi, lai tad, kad tu nomirsti, lai kas lai notiek? Es negribu nomirt, ir mana atbilde. Bet arī mūžīgi dzīvot būtu dīvaini. Man besī visi šie cilvēki, kas saka, es negribu mūžīgi dzīvot, man visi draugi nomirst. Jums būs jauni draugi. Viss. Jūs pieradīsiet. Man tik ļoti patīk dzīvot. Man patīk vienkārši, man perfektā dzīve, man patīk tu mūžīgi dzīvot, vienkārši sēdēt uz soliņa parkā un skatīties apkārt. Man patīk novērot lietas, man patīk tā kā pieredzēt dzīvi. Un tā doma tieši tāpēc, ka man tas tik ļoti patīk, man patīk ļoti vienkārši eksistēt, ka tā doma, ka kaut kad vienkārši būs viss, vairs nav, tas ir tas, kas man biedē. A, ko teikt par tādu variantu, ka tu nomirsti un tu, okay, man jau patīk. Tu sāc tā kā vēlreiz dzīvot savu dzīvi, bet tu vairs, tu tikai viņu skaties kā filmu. Nu, tu esi prātā vēl tu viena apziņa. Tu gribi teikt, ka tas vēlreiz tikai būs jāskatās. Bet tas ja viss tu labi viņu nodzīvo, tad jau foršu vēlreiz. Nē. Ja tu neesi bijis klāt manā dzīvē, es negribu, ja? Es jau pietiek, ka es redzu televizorā galvā, kas ar mani notika. Un, protams, tu televizorā atceries visus sliktākos brīžus, ka tu, es vienreiz mammai pateicu, kad biju sīgs, hei, mamma, ejam meklēt papardeziedu Jāņos, jo es nezināju, ko tas nozīmē. Jā, es iztālēju, kas varētu būt diezgan frustrējoši, kad tu sēdi kā apziņa blakus, kalvi, nē, pretīd. Es, nē. Jā, visas tās domas, kur tu mazgājies dušā un tāds, ak, Dievs, to es pateicu viņai. Tad vēlreiz, un mūžīgi tev tas būtu jāizdzīt, mūži, jā. Bet arī labie brīži. Bet arī labi, wow, man tik daudz viņu ir bijis, vai ne? Es noteikti gribētu vēl šitam vēlreiz sēdēt cauri, jā. Man nav krokšs. Ok, jā, es domāju, ka mēs esam nonākuši pie mūsu pēdējās rubrikas.
Jā, pēdējā rubrikā klausītājs, kurš mūs klausās ikdienā, zina, ka mēs pēdējā laikā tātad otro daļu veltam no ieraksta tātad izdomāt kādu filmu scenāriju. Mēs ar Kalvi esam lieli filmu fani, arī scenāriju. Man patīk domāt par to, kā scenārija rodās tam līdzīgi. Un no šodien dzirdētā, vai ir kaut kas, kas jums palicis prātā, kas jums liekas būtu labs, tā teikt, pamats scenārijam? Jā, kaut kāda varbūt frāze vai kaut kāda doma, ko mēs izrunājām, kas strādāt kā filmas nosaukums. Jo tas, ko mēs parasti darām... Vai par ko ir filma? Jā, piemēram, īsts vīrietis. Tas būtu filmas nosaukums un tīri pēc šāda nosaukuma mēs izdomātu filmu. Varbūt jums ir kaut kas, kas kaut ieteikums... Nezinu, nosaukumu, bet dzīvot, mūžīgi varētu. Jūs klausījāties, ja? Jūs... Viņš teica vienkārši pēdējo, ko viņš dzirdēja. Jā, tas, ko jūs tikko teikt. Tā var būt gan labi. Ne, varam, kāpēc ne? Mūžīgā dzīve, varbūt īsta vīrieša mūžīgā dzīve. Papardes. Papardes. Mums vajag kaut kā savienot. Nē, tas vispār ir latviski, jo mēs vienmēr arī cenšamies iekļaut to, ka potenciāli mēs sūtītu šo scenāriju valsts kultūra kapitāla fondam. Nē, mēs tieši tā, mēs, jo ideja, mēs vienmēr, filmas notikumi vienmēr ir Latvijā, vienmēr ir latviešiem, jā, lai motivētu kultūra kapitāla fondu. Mēs esam uzrakstījuši kaut kādus 30 scenārijus, neviens nav pieņemts. Jā. Neviens nav iesūtīts. Jā, arī, jā, varbūt tur ir tā problēma. Mēs gaidām kādu praktikā. Jā. Mēs nezinām, kā strādā tā sistēma. Ir taču tā, ka viņi zvana jums, vai ne? Un saka, mums ir nauda, ņemat, dara to. Okay. Nu, tad, mūžīgā dzīve. Mūžīgā dzīve. Labi, skatīsimies, kas tev... Bet man liekas kaut kādu nelielu twistu. To mēs redzēsim. Aiziet. Tātad tas, ko mēs sākam parasti, ar ko mēs sākam, ir izdomām galveno tēlu. Galvenais tēls būs īsts vīrietis. Jā. Filmā Paparda ziedz galvenais tēls ir īsts vīrietis. Viņu sauc Jānis. Jā, es pieņemu, ka tā būs Jāņu filma. Paparda ziedz. Jā. Tas īstenībā man liekas, kad latviešiem varētu, jo man tās nāves domas tieši radās, parasti saka pirms dzimšanas dienas, bet nu, arī Jāņu bija tur blakus un dzimšanas diena 13. Jā, tik daudz Jāņu bijis, kur es gribēju nomirt. Varbūt, ja tas varētu būt latvietim ģenētiskajā kodā ierakstīts, kad visi, tāpēc jau viņi Jāņos tā tusē, jo viņi sajūtuši to nāves smaku. Jā. Jā, bet izrādās tas bija Juris, tā smaka. Okay. Tātad labi, Jānis, vīrietis, es teiktu, viņš būs mūsu vecumā, 30 something, kaut kas. Tas ir labs laiks, kad tu, jo nu, 20 gados... Jā. Par nāvi daudz nedomāju. Tieši tā, ja 30 gados tu sāci just, ka tā kā... Ja piemēram, sāps mugura, es jā, pirstu. Man bija tā, ka es eju par Rimi, sāpēt ceļgals, un man viņš sāp vēl aizvien, jau 3 gadus. Vienkārši es gāju pa taisnu virsmu, nesanāca nekāds paslīdējums vai kas. Jā, labi, Jānis, kur tas notiek? Tas varētu notikt Cēsīs. Mēs varētu iedusmoties no mūsu vides. Jāņi Cēsīs, filma Papardeziedz un Jānis Galvenais Varonis. Kas varētu notikt? Papardeziedz. Kāda tu domā vispār, kas tas ir par žanru? Tas ir, jo tas ir varbūt kāda psiholoģiskā drāma, tāda daudz iekšējas pārnēmas, bet tas tikpat labi varbūt arī zināts kā fantastika, kur viņi iekur tik lielu uguns, kur ka visi, kas ap viņu dejo, dzīvo mūžīgi. Un... Nesteidzies notiekumiem pa priekšu. Jā, bet zini ko? Zinātniskā fantastika lieta, Paparda ziedz. Es domāju, ja nosaukums Paparda ziedz, tur ir jābūt ar to Paparda ziedu kaut kam saistītam. Jā? Nu, mīlestība, protams, mēs vienmēr... Jā, mīlestība ir tas, ko es domāju. Jā. Es domāju, tas ir arī, mēs varam vienkārši jūs labi ņemt, ka tā filma... Tā kā filma blakus, tur notiek vairāk reizes ap līgo, mēs ņemam varbūt vienu līgo, un tad pēc 1000 gadiem līgo, tam līdzīgi es nezinu. Nu, man patīk tā doma, kad viņi dejo ap ugunskuru, jā, un tad dzīvo mūži. Būt. Jā, bet tas ir zinātniskā fantastiski, jo kaut kas dejošanā ap ugunskuru saistās ar kaut kādu... tur kaut kādi burvi dzīvo mežā, un tad viņi izsauc garus ap ugunskuru vai raganas vai kaut kas tāds. Bet zinātniskā fantastika ar ugunskuru, es nezinu. Viņi varbūt kaut kādi... es pēc nezinu, kurā gadā tas notiek. Mēs esam skatījies, mans pienājums tāds. Jā, ir kaut kāda večiņa, kas vien
kaut kur cēsu mežos dzīvo viena. Mm-hmm. Es ticu, un, ka tas tā arī ir. Daudz un pie viņas nekad, viņa vienmēr ir vientuļa, lai gan tie ir līgo, visiem baili pie viņas iet tusēt, bet šajā gadā tusēt. Jānis ar saviem draugiem nolēmis, mēs sagādāsim viņai labu pārsteigumu, aiziesim un līgosim pie tās vecās večiņas. Un nodedzināsim viņai māju. Un nu, tur viņi satiek to veco večiņu, un viss jau tas tā gaisotni ir tāda it kā jauka un mierpilna. Kaut kas ir laikā nedaudz, kaut kas nav kāda, kaut kas nav. Un večiņi liek viņiem būvēt ugunskuru, un viņi saka, taisiet puiši lielāku, taisiet tikai lielāku, nocerēt ugunskuru, taisiet lielāku. Un viņi saka, nē, nevar tik lielu. Es jau bīstam palieko večiņi. Bet viņi pakļaujas, jo viņi ir nolēmuši, nu, kad noteikti kad vēl šis, kādi. Šie noteikti viņai ir pēdējie jāņi, es domāju, izpildīsim viņas vēlēšanos. Un nu, viņi sakurina to milzu ugunskuru, tur ir bariņš ar cilvēkiem, kas nosina līgo. Un kurā brīdī viņi saprot to nemirstību? Kāds lec pār ugunskuram ir kļūst nereāli liels apdegums, gan arī bet nemirst, vai kaut kas tāds, es nezinu, vai tas notiek vēlāk. Varbūt tā večiņa, viņa deva viņiem materiālus, no kā būvēt ugunskuru. Jā. Un varbūt tie, kas pārlec tam ugunskuram pāri, kļūst nemirstīgi. Varbūt tā. Un Jānis vienīgais nepārlec. Jā, jo viņš ir mīkstais. Un tad par īstiem vīriešiem, jā, tieši tā, ideāli. Aiziet. Tad tieši tā, jo tradicionālajie vīrieši, skaties, cik es varu pārlikt tam lielajam ugunskuram. Jā, visu Jānis uzreiz novaksētas kājas pēc virsū liesmām. Jā, Jānis ir moderns. Viņš nedomā, ka viņam vajag izrādīt savu vīriešību, lai to pār ugunskuru. Viņi mēģina visi nokaļīt to večiņu. Viņš saka, paskaties večiņu, kā es. Īsti vīrieši, man liekas, koļī visu. Jā, visu, kas kustās, un citreiz, kas nekustās. Varbūt to, okay, šis bet laikam. Bet tā ir iedomājums, kas tā ir par, nu, tā teikt, ziņu, kad tas, kurš ir modernais vīrietis, nedzīvo mūždien. Bet apstīsimies. Es atcerījos, ka mums ir jāizmanto arī tā trīs, kā to sauc, aktu struktūra. Un tātad tur tajā vakarā bija trīs aktu struktūra. Ekspozīcija. Tas papardzies. Tātad pats sākums ekspozīcija iepazīstināšanas daļa ir tātad Jānis, tur ir tā vecā večiņa, viņi nolēma viņai palīdzēt. Un tad tas pirmās daļas svarīgais punkts ir tātad, ka daži no viņiem iegūst nemirstību izņemot Jānis. Man liekas, svarīgs punkts ir, kurā brīdī atklājas, ka viņi ir iegūši nemirstību. Tad, kad viņi ir pārlikuši pāri. Tā atrakcija ir beigusies. Un tad parasti slīgs cilvēks, varbūt viņam gāja peldēt, kāds saprata, ka viņš nezinu, viņš mēģināja, viņš tā kā slīka, bet tad pats ja viņš izlīda no ūdens, izrīja visu ārā, un tā kā ejam kost. viņš tā, wow, tas ir nemirstīgs. Man patīk tā doma, bet viņa nav tā kā, viņa nepārliecinoši, viņš izdzīvo. Tā kā, nu, varbūt gadījās, ka viņš aizdrās. Labi, kā vēl jāņos? Nu, varbūt viņš brauc pāli ar mašīnu un tā kā iekļūst, nu, 100% nāvējošā sadursmē. Un bet kur viņš brauc? Viņš tā kā sasita mašīnu un tad gāja atpakaļ? Tā kā, hei, es esmu dzīvs. Nu, ko viņam nav kāju vairs, viņš tā kā. Jā, izmēr, tas ir svarīgs punkts vienmēr nemirstībā, vai tu esi arī neievainojams. Jā, tas man vienmēr interesējas, tā kā, es esmu nemirstīgs, ja tev nogriež roku, tā kā, tu esi tagad mūžīgi bez rokas, vai tev nevar nogriezt roku? Tad mums ir jāvienojas ļoti ātri par nemirstīgas noteikumiem šajā filmā. Jo mums jau laiks. Viņi ir neievainojami nemirstīgi, vai mēs nesāju līdzi Edgara galvu apkārt, kurš ir mūžīgi dzīvi. Tu vari nocirt visu līdz galvai. Jā, ielai man alīģi un uzreiz līdz tā. Jā, un viņš nepiedzerās, jo viņam neiet uz asins sistēmu. Kādi jāk būt nemirstīgam? Jā, bet man liekas, mēs varētu izmantot to noteikumu, kā ir tām mūžīgi dzīvojušām medūzām, kuras, ja tu viņām fiziski neko neizdari, viņas var dzīvot mūžīgi. Tā tad arī, ja tu nenogriez viņam galvu, viņš vienkārši sēžot varētu sēdēt mūžīgi, piemēram. Viņam tāpat ir jāēda, jāuztur. Īstenībā viņš jau var arī neēst, tad sanāk. Jo viņš ir vienkārši eksistēt. Ne? Viņš vienkārši ir. Jā. Citreiz tā ir par mani teikuši. Ko Kauls dara? Nu, viņš ir. Viņa baigi neko nedara pa dzīvi. Jā, es domāju, ka, lai turpināties priekš, tad kāds no tiem svinētājiem brauc pālī, iekļuva mežonīgā avārijā, bet viņš tajā dienā vienkārši atgriezās pie pāriem tusēt, un nākamajā dienā viņa ziņās redz, ka tur ir bijusi. Mēs par vienu dienu? Jā, bet tas viss dienā nākamajā. Es saprotu, ka baigi grūti
parādīt mūžīgu nemirstību vienā dienā. Labi, kas Jāņos ir? Sieris. Viņš aizrijās ar sieru un neaizrijās. Nē, kas vēl? Alus. Viņi sastrīdējās, viens čalis ar rozīti viņam kaklā. A, nē, tas nestrādā ar mūsu noteikumiem. Kas vēl? Kas Jāņos vēl? Lietas? Ūdens? Nu, jā, noslīpšana. Bet, nu, ko viņš... jā, ot, īstenībā, jā, varbūt, ja viņš atradās pusstundu, un viņi skatījās, nu, viņš beigts, jā, bet viņš piecēlās, vienkārši izlīda, un, labi, zin ko, nu, noslīka, un pēc tam, kad kapitāla fonds piedāvās naudu, atrisināt šo problēmu. Jā, tā mēs citreiz tieši tā daram. Kur tas iet tālāk, tātad, pēc tam, kad viņi ir atklājuši... Kad pārlecot pāri ugunskuram, un varbūt, zin kā, varbūt ne tikai Jānis nepārlēca, bet vēl kāds nepārlēca, jo, jā, tā kā, nē, zini ko, jo vienkārši vajag saprast, kuri ir un kuri nav. Es domāju, ka morāli, kuru mēs gribam virzīties, ir, ka dzīvot mūžīgi neviens nevēlētos. Nu, es nepiekrītu. Izņemot tu. Jā. Esmu Jānis. Jā. Nu, varbūt Jānis ar dāmu nelec, jo viņi meklē tikmēr papart ziedu. Jau man patīk, kur šis iet, un uz žanru slēnām sāk mainīties, uz papart ziedu žanru. Papart ziedes var būt jebkurā filmā, un tas nemaina žanru. Bērnu filmas. Es esmu dzirdējis bieži, ka tā kā cilvēki, tajā filmā ir nevajadzīga seksaina. Vai... Jā, un tad es izslēdzu Šreku. OK, nu labi. Tātad viņi ir nemirstīgi, viņi pārlēca pāri ugunskuram. Jānis nepārlēca un ar savu dāmu, jo viņi gāja meklētāju pavirdziedu. Un tātad kaut kam vajadzētu notikt, kas kaut kā vajag virzīsies šim stāstumus. Varbūt tomēr Jānim ir jābūt nemirstīgam, lai viņš redz saprast, ka nemirstība nav tas, ko viņš vēlas, vai tieši, ka viņš ir. Bet tad sanāk, ka viņi bija nemirstīgi un viņš nepārlēca un viņš, tie, kas pārlēca, ir mirstīgi? Jā. Un šī ir zinātniskā fantastika. Tieši tā. Jā, šis tu cits planētas notiek. Nē, Latvijā tas notiek. Es nezinu. Tad večiņa varbūt viņa ir katru gadu lec pāri uguns, kuram viņa ir ekstra nemirstīga. Večiņa noteikti ir sena. Viņa ir no 1762. gada. Wow, es nezinu, kad viņa latviešu izdomāja Jāņus, man liekas, diezgad set. Man liekas, tas ir senāk vēl pagānu svētku kaut kādi vismaz viduslaiku. Ļoti sen. Jā, vismaz 1500, kad bija ciltis. Labi, tad kur vispār šis iet? Nu, paparta ziedes, tur jābūt iemeslam, kāpēc nosaukums paparta ziedu. Varbūt tas, ka viņi aptrada paparta ziedu, tas varbūt padarīja viņus nemirstīgus. Jā, kaut kā. Jā, tātad svarīgākais ir tas, ka Jānis ir nemirstīgs, un tad ir tāda jautrā daļa filmā, kurā viņš pārliecinās dažādos veidos, ka viņš ir nemirstīgs. Viņš aiziet atkal noslīgt, viņš aizbrauc ar mašīnu, ietriecās kokā, izkāps veiks un vesels. Viņš nolic no vanšu tiltu un izdzīvo. Savā ziņā viņš kļūst par nacionālu varoni un slavenību. Jā, īstenībā, ja tiešām kāds tas nav tas, ko es darītu. Ja man liekas, esmu nemirstīgs. Es sāku no vanšu tilta laikt lejā un tā kā braukt kokā pa taisno. Es nevaru atļauties remontu mašīnai. Ko es tagad darīšu nemirstīgs? Lai gan man tagad daudz laika strādāt, lai sataisītu to mašīnu. Jā, jo es redzu īstenībā, ka nemirstība novestu pie ļoti lielas nemotivācijas. Jo, man liekas, ka ļoti svarīga no cilvēku motivācijas daļa ir tāda, ka man dzīve beigsies, es gribu izdarīt kaut ko šajā pasaulē, atstāt aiz sevis. Bet, ja tu esi nemirstīgs, tev nav jēgas, īsti nekā, nav nekādas motivācijas neko darīt. Vienīgi starp citu. Tas ir arī ļoti labs punkts, ko mēs varētu pateikt, ka nemirstība ir garlaicīga. Jūs negribat būt nemirstīgi, jo cienkārši nav interesanti. Bet zini, kas pa lietu? Es gribu dzīvot mūžīgi, ja? Bet, ja tu padomā, kaut kad saule uzsprāgs. Ja? Un tad nu, tas ir pat tālu filmā. Komentāri. Mums ir budžets tam čisa nebūs. Sīkvēls. Saules sprādzienu. Ar Latvijas budžetu piešķirto, tas būs ļoti. Tam būs jānotiek ārpus kadra. Man mājas ir krītiņi, es māku sauli zīmēt ar seju. Es varu sazīmēt tā, ka lapas šķiras priekš un viņas prakst. Tā kā darīsim tā. Bet okay, labi, nu, viņi ir nemirstīgi. Bet tur, man liekas, ar večiņai ir jābūt iesaistīti, ka viņi ir ļaunā. Jo tur jābūt kaut kam, pret ko viņi cīnās vai uz ko viņi tiecās. Jo šobrīd mēs, tā kā... Nu, ja mēs domājam pēc laika ziņā, tad šobrīd mēs esam akta otrā viduspunktā, jo tā rising action daļa, ja, notikumu virne, tur, kur viņš izbauda savu nemirstību. Mm-hmm. Bet pusceļš, es domāju, ir tas, ka tā sieviete, ar kuru viņš bija kopā, un viņa sirdsāķītes,
viņa saprot, ka viņa nevēlas, nu, kad viņa vairs nespēja tā teikt dzīvot. Nu, saprast dzīvi, nu, ka viņš ir palicis daudz citādāk. Es domāju, ka nemirstība tev izmaina tik ļoti, ka tu vairs nevari, nu, tā teikt, kā to sauc latvisku, nevar izdomāt, saprast, justies tāpat kā pārējie, un līdz ar to tā sieviete viņu pamet, draugi no viņa novērš, un, nu, Ilmas beigas. Nu, nē, bet... Un viņš aprecās ar to večiņu. Jo viņa ir nemirstīga. Protams, viņa... Jā, un tagad viņi dzīvo ļoti, ļoti, ļoti ilgi un laimīgi. Jā? Tāds ir tas stāsta beigas. Man liekas, tur vai kaut kādu tādu... Nu, tātad, kā teiktu mans... Pusceļā filmas viņš saprot, kad viņš vairs nespēja ne ar vienu relētot. Nezinu, kāds latviski var pārtulkot. Nu, sieva viņa, draudzeni vai sieva viņa pamet, draugi no viņas novērš, no viņa novērš, tātad viņš nokļūst ļoti zemā punktā dzīves. Jā. Bet viņš saprot, kāda ir, tā teikt, nu, viņš izdomā, kas ir izeja no šīs viņa nožēlojumās eksistences nākotnes. Un tas ir? Dzīvot vienam mežā vienkārši. Un tad viņš kļūst par tādu pašu večiņu. Un viņš arī aicina pie sevis katru gadu cilvēkus būvēt ugunskuru, jo viņam tik ļoti nepatīk, ka viņš dzīvo mūžīgi un viņam viss ir slikti, ka viņš grib arī tagad, viņš paliek tā kā ļauns, viņam paliek inde iekšā, un viņš grib arī citiem to novēlēt. Un tāpēc viņš arī tagad būvē ugunskurus, liek cilvēkam lekt pāri, viņi tagad dzīvo mūžīgi. Un, jā, jo man patīk, jo es jau pieļauju, ka večiņa ir bijis īstenībā kā tāds labais tēls, kurš nekad nav gribējis nevienam novēlēt nemirstību, bet šis galvenais runājums Jānis ir sapratis, ka viņš šo nemirstības lāstu vēlas, tā teikt, nodot pēc iespējas vairāk citiem, lai nejustos tik slikti. Jā, un tad pēc kam, pēc tam kaut kad... Tad vienkārši Latvijā ir zināms, ka katru gadu Jāņos, tie, kas grib iegūt nemirstību, var braukt... Pie večiņas uz cēsīm mežā. Dīvainā Jāņa. Un dīvainā Jāņa. Un, viņš... Kurš Jānis gan nav dīvains, ja godīgi, ja mēs tā padomājam? Ir. Tu zini vienu? Nezini. Es vispār Jāņus nezinu vairāk. Pagad tā filma beidzās? Tu gribi teikt, ka uz tādas notas? Nu jā, nu baigi, es nevaru saprast, kas ir tas trešās daļas, tā teikt, klimaks latviski augstākais punkts. Nē, klimaks man patika labāk. Jā, nu, tā ir vienotā filmām. Nav daudz filmu par nemirstībām, zini, es saprotu, kāpēc. Šī, man liekas, nav tāda tā Hollywoodas filma, kur ir lielais, nezinu, beidzas ar lielu sprādzienu vai kaut kāds tur liels. Liela klimaks. Jā, bet liels klimaks. Bet šī ir vienotām Hollywoodas filmām, kur tā kā beidzas pus ainā vai kaut kur tā kā, un kas notik tālāk, bet viss filma beidzās, un tu nezinu, un ļoti. Pašam ir jāizdomā, kas notik tālāk. Vispār tādas latviešu filmām ļoti izplatītas beigas ir nepateikt īsti, kāds ir beigas. Man liekas, tur ir vaina pie tā, ka vienkārši beidzās budžets šeit scenārijā. Un viņi tā kā, es nezinu, kā beidzās, paši izdomājiet. Jā, tad pārāk dārgi uzrakstīt beigas. Jā. Ne, tā ir. Ja gribi filmas beigas, maksā. Jā, tu ir piefilmas. Valsts kultūra kapitāla fonds, būs okei ar to, kas ir. Divas trešdaļas no filmas ir okei. Jā. Kā tev šīs pārdomas caur Jāni un papardu ziedu filmu? No, viena no lietām, ko es varu pateikt, ka šo filmu es negribētu iet skatīties. Es nezinu, kurš loks viņu rakstīja. Bet kopumā, nu, ja man būtu jāspriež pēc šīs filmas, izklausās ļoti briesmīgi būt nemirstīgam. Lai gan, ja godīgi, es, man liekas, būtu diezgan forši katru gadu iedomājies, to brauc ciemiņu, tu būvē ugunskuru, viņi pārlec pāri, viņi palika nelaimīgi. Tas, bet, man liekas, ka tā viena vēl daļa no nemirstības problēmas ir tāda, ka cilvēkiem, tā teikt, nu, viss, tā teikt, labākais dzīves posms bieži vien, vai tur labākā mūzika bija tad, kad tev bija no 20 līdz 30 gadiem, vai labākās filmas redzēja no 20 līdz 30 gadiem. Bet tad, kad tu jau esi nodzīvojis, nezinu, 200 gadus, neviens cilvēks vairs nespēja, tā teikt, domāt tāpat kā tu, jo tu atceries to savus labos gadus, kas ir bijuši tik sen, ka vairs vispār nav saprotami. Jā. Aptveram. Tas ir ļoti labi, jo neviens, nu, tā šī izvēle, būt nemirstīgam cilvēkam dzīvē ar šo izvēli nav jāsaskaras, jo viņa vienkārši nav. Kas?
kāds lēts pār uguns, kur izklausās, jā, Jānis laikam tikko ieguva nemirstību ar tādu skaņu. Nu, man liekas, ka uz tādas notas mums šī filma būs jābeidz, un beigās, jā, ko mēs gribējām pateikt, ar to paldies visiem, kas ieradās šeit dzīvajā noklausīties ierakstu. Tie, kas varbūt nav dzirdējuši mūsu podcastu, ir sērijas, kur mēs pabeidzam scenārijus, un beigas ir tādas, kur tā kā, wow, šo es būtu gatavs maksāt par šo filmu, kur es tikko pats izdomāju. Jā. Meklējiet divi idioti. Jā, un nevis divi idioti, ja, kā mūs visi sauc. Ne, bet vienkārši divi idioti vienā vārdā, saliekot kopā. Mēs esam pieejami Spotify un... Spotify. Jā. Šobrīd mums cik 60 plus? 68 sērijas. Jā, un... jā, un tā ir. Paldies vēlreiz visiem. Visu labu, paldies jums visiem, jo esat skaisti cilvēki. Jā, jūs bijāt burvīgi.